Latvijas Radio 2 piedāvā Ezīša sapņi. Ezītis izglābi pasauli. Kaut kas nav tā, kā tam jābūt. Puksītis to jūt. Viņa snīpi gals sāk viegli trīcēt un acis saraucas rūpju leņķos. Vējš pūš kaut kā ne tā, un meleņu ieplakā nav redzams nevienas pats taurens. Tā vēl nav gadījies. Kad puksīti pārņem bažas, adatas uz viņas kausta mēdz saslieties stāvus gaisā. Tas nenozīmē, ka ežulis kādam grasītos durtu, nē. Viņam pašam tā vienkārši ir drošāk. Bet šoreiz pat asā gatavībā esošās adatas neievieš puksītī mieru. Nu kāpēc te ir tik klus? Kāpēc nevar dzirdēt putnu spārnu vēdas, vāveru sačukstēšanos un kurmju rosīšanos zem zemes? Labi, puksītis skaita līdz 10, kā mācīs tētis, tad izpūš strauji satraukuma pilno gaisu un klusiņām sauc kuku. Klusums? Nu neviens neatsaucas. Kājeles puksītim jau viegli notirpst, jo arī tā vēl nekad nav gadījies. Kā viņš vispār te viens pats attapies? Puksītis saņem drosmi un iet. Viņš dodas uz māja pusi, kur būs vismaz viņa istaba un visas svarīgās lietas. Mamma, tētis, zīļu virtenes, futbola bumba, plastelīns un kas tik vēl ne. Gājiens nav garš, bet klusums puksīti ved ārā no pacietības. Zem ežuļa kājelēm pat nekrakšķ ne zariņš un nenoča pat zāle, kas te notiek. Un tad puksītis ierauga, kas te notiek. Viņš taču ir iesprūdis vienā īsti lielā murgā. Ezīša ģimenes mājiņas vietā slejas bezgala augsts un placāt krituma kalns. Visur, kur skaties, tur grūži, visa kā atliekas vecs divritenis un sarūsējušas buņķas kaudze ar glancētiem žurnāliem, matu gumijām, konfekšu papīriņiem un pat caurām zeķītēm. Puksītis gribai šausmām kliekt, kurš apracis manu māju? Bet nemaz netiek tik tālu, jo negaidīti zem ežuļa kājiņām sāk trīcēt, zvāroties, līdz viņš pamana, ka tā plaisā, jā, tieši tā kā filmās rāda, tā lūst uz pusēm un pa zemes šķirbām ārā sāk šļākties spilgt rozā limonāde. Palīgā! Puksītis kliedz spalgi jo spalgi un pamostas. Mirkli pasēdējis gultiņā, ezītis daudz maz nomierinās. Viņš tomēr ir savā istabā, kur rotā zīļu virtene, stūrī mētājs. Futbola bumba, plastelīns kaut kur arī ir un... Puksītis tomēr kāp laukā no gultiņas un pamodinājis vienu no aizmigušajiem jāņtārpiņiem iet uz vecāku guļamistabu. Puksītis zina, ka vispār viņš jau ir liels un līst starp vecākiem nakts vidū varbūt viņam neklātos, bet... Mamma un tētis pamostas pirms Puksītis iespējas pārdomāt. Kas noticis, Puksīt? Tu redzēji sliktu sapni? Vecāki vienlaicīgi uzprasa un ļauj ežulim ieriktēties starp viņiem zem segas. Starp viņiem ir tik silti, tik labi, droši un omulīgi. Es negribu, lai mūsu mājiņa pazūd zem grūžu kaudzes. Puksītis čukst un ierušinās dziļāk zem segas. Jā, nu tas varētu būt briesmīgi, baisi un nesmaržīgi. Ežulim piekrīt tētis, piebilstot, ka tad jau atliek tikai viens – jābūt kārtīgam pašam un jāiedvesmo negrižoties citi. Mamma tikai piekrītoši noņurt, un puksītis jau dzird, kā abi vecāki šņāc savas ierastās miega dvašas. Ļaudami puksītim apdomāt, ko viņš tikko dzirdējis. Tagad puksītis zina, kas jādara.
Ezītis pagriežas uz saviem ērtajiem sāniem, aizver actiņas un kolīdz nonācis atpakaļ sapņu valstībā tā joņoko kājas nes uz savu istabu, kuru vispirms tas dikti rūpīgi sakārto, un tad no plastelīna uztaisa milzīgu krāsainu ruporu, pa kuru tas visā mežā sauc Esi tik jauks un negružo mežu, draugs. Balss pāršalc visu melleņu ieleju un noteikti aizskan līdz otrai pusē lielā ceļa, jo no malu malām puksītim atbild tūkstošbalsīgs koris Labi, labi, labi! Un ezīdis miegā smaida. No rīta pamodies vēlreiz un pamanījis, ka mamma ar tēti jau modušies pirms viņa. Puksītis izlec no vecāku gultas un pirms paguvis aizskriet brokastīs, viņš gultiņu rūpīgi sakārto. Šodien būs laba un ražīga diena. Šodien puksītis visus iedvesmos negružot. Re, reizēm arī nelāgie sapņi var mums kaut ko labu iemācīt. Pasakas beigas. Nu ko? Saldas tev sapnīšus. Tiksimies rītdien.